Tikai tagad sāk iezīmēties tā netaisnība, kas bija iestrādāta pret tiem vecākiem, kas kopj bērnus. Un proti, pusotra gada laikā, kad tu no zīdēņa līdz bērnu pusotram gadam ko bērniņu, tika veiktas ļoti niecīgas sociālās iemaksas. Tā stāsta daudz bērnu ģimeņu apvienības valdes priekšsēdētāja Elīne Treja. Līdz pat 2022. Gadam sociālās iemaksas par bērna kopšanas laiku tika aprēķinātas no bērna kopšanas pabalsta lieluma. Un tās mammas, kas pietuvojas pensijas vecumam šobrīd un savus bērnus auklējušas jau brīvās Latvijas laikā, apskatot savu plānoto pensiju, var saskarties ar nepatīkamu pārsteigumu. Labklājības ministrijā ir nonākusi ideja, ka šo situāciju vajadzētu novērst. Ministrijai šajā ziņā viens uzstādījums – nemaksāt no pensiju budžeta. Tas nekādā veidā nevar skart speciālo budžetu, jo šādas papildus izmaksas speciālā budžetā nav paredzētas, jo pretējā gadījumā mēs uzliktu slogu uz citiem nodokļu maksātājiem vai sociālās apdrošināšanas iemaksu maksātājiem. Taču problēmas slēpjas ne tikai pagātnē, norāda daudzbērnu ģimeņu apvienības vadītāja Treja. Latvijas demogrāfiskā situācija gadu gaitā arvien pasliktinās, dzimst arvien mazāk bērnu. Un ja tas tā turpināsies pēc apvienības prognozēm, 2070. Gadā uz vienu pensionāru Latvijā būs tikai 1,6 strādājošie. Mēs gribētu, ka pensiju aprēķina sistēmā tiktu iestrādāts tas, ka vecāki varētu saņemt kaut kādu daļu no savu bērnu esošo nodokļu maksātāju nomaksātajām valsts sociālās apdrošināšanas iemaksām. Kas ievērojam tomēr palielināt viņu vecumu pensiju. Apvienība uzskata, ka tas varētu būt papildu stimuls laist pasaulē bērnus. Krišs Kairs, Incīvants Rihards Smelters, Latvijas televīzija.